Re, viss ēters ir te. Bet šobrīd par kādu citu, nemazāk būtisku jautājumu. Pareizi izvēlēta kontracepcijas metode palīdz ne tikai izsargāties no nevēlamas grūtniecības, bet arī uzlabo sievietes dzīves kvalitāti, sniedz ieguvumus veselībai, izskatam un labsajūtai, to uzsver ginekologi. Tāpēc jau rīt, 21. aprīlī, īpašā pasākumā aicinās sievietes uz ātriem randiņiem jeb bezmaksas konsultācijām par kontracepcijas jautājumiem, ko piedāvās 11 ginekologi visas dienas garumā. Un vairāk mēs jautāsim ginekologiem Ievai Erciņai un Laurai Lūsei. Labrīt! Labrīt. Cik liels nezināmais, kā jūs teikt, vispār ir, vai daļēji saprastais zināmais ir šis temats kontracepcija? Vai tas ir tāds no paudzes uz paudzi, no jauna skaidrojams jautājums, un tie paši grābekļi atkārtojas, vai tomēr mēs kļūstam kaut kā gudrāki kā sabiedrība šajā jautājumā? Nesen mums tieši mēs screenings.lv ir izveidots jauns kontracepcijas modelis, ko ir izpildījuši 1500 sievietes. Un tā mēs uzzinām viņu domas par kontracepciju mūsdienās un vai šiem atkārtotiem grābekļiem uzkāpja mūsdienās. Un, tie rezultāti diezgan uztraucoši, kad vairāk par 40% sievietēm ir nedrošas kontracepcijas metodes un metodes, par kurām mēs kā ginekologi sakam, ka tās vispār nav metodes. Piemēram, palēkāt pēc... Nē. Jo jūs dzirdētu tādu brīnumu. Kā, piemēram, neregulāra prezervatīva lietošana vai pārtrauktais dzimumakts, bet tādēļ mēs ar informāciju priecājamies, ka ar sarunu ginekologu to varētu uzlabot un vairāk sievietes izmantot drošas kontracepcijas metodes. Un, protams, mēs priecātos, ja samazinātu šo legālo abortu skaits, kas ir nevēlams. Vai šajā pētījumā iezīmējas arī tas, kādās vecuma grupās, kādas ir zināšana atšķirības? Kopumā ir zināms, ka tās visas sievietes, kas aizpildīja, ir jaunas sievietes, vidējas vecumas 27 gadi, kurām nav bijuši grūtniecība, tādēļ tas ir nu, vidējais šis profils pacientam, un tas mums uztrauc, jo tās sievietes, kurām ir pieejama informācija, un viņām būtu vajadzība, būtu nepieciešams, ka viņām ir šīs zināšanas. Ieva, kā jūs teikt, kā ir labākie, tie efektīvākie ceļi, kā sasniegt mērķu publiku, tie ir informatīvi, vai tas ir nu, tā kā skolas vecumā jau caur dažādām izglītojušām stundām, vai arī vēlāk caur savu ārstu, caur savu ginekologu, kā iespējams arī nav? Es domāju, ka ļoti svarīgs aspekts ir arī ģimenes attieksme pret kontracepciju un seksualitātes jautājumu kā tādu. Protams, svarīga ir izglītība un kā mēs to redzam pēc pacienta vidējā zināšana līmeņa, es teiktu, viņi kļūst ar katru gadu ar vienu, varbūt ne katastrofālāku, bet viņi kļūst tāda nevīžīgāka, mazliet varbūt vienaldzīgāka, kas ļoti bieži noved pie nevajadzīgām problēmām un sāsinājumiem. Un, protams, arī svarīgs ir šis kontakts ar ārstu un cik mēs atklāti, droši un brīvi jūtamies par šo diezgan diskrēto tēmu, runājot ar savu dakteri, vai jūs esat komfortabli šajā jautājumā vai ārsts jums spēj šo jautājumu uzdot. Līdz ar to es teiktu, ka šī problēma ir diezgan aktuāla. Par zināšanām, kuras jūs raksturojāt varbūt nekā gluži katastrofālas, bet kā ļoti nevīžīgas sabiedriskajā telpā, pa laikam parādās jautājums par to, ka vajag atjaunot veselības mācības stundas skolās, darīt to metodiski un piesaistīt speciālistu, nevis klases audzinātājiem, kuram iespējams pat ir nērti par to runāt, mēģināt kaut ko audzināšanas stundās stāstīt. Jūsu viedoklis kārstiem? Es domāju, ka ne tikai varbūt viņam ir nērti, bet viņam ir arī savs viedoklis, ko viņš diemžēl uzspiež arī jaunajai paaudzei, kas tur iesakņojās un tas kļūst par nākamo mītu atkal jaunajai pacientu paaudzei, ko mēs redzam vēlāk. Līdz ar to es teiktu, ka veselības mācība ir esenciāls priekšmets, lai mēs saprastu būtību saviem fizioloģiskiem procesiem, kuri tur ir, un mēs viņus nevaram uzskatīt par neesošiem. Bet nu, tā saruna, teiksim, viņa... Nu, viena lieta ir ar profesionāļiem, otra lieta ģimenē, bet viņa droši vien, ka notiek kaut kur, kaut kā. Var viņa notiek nepilnīgi, vai tā informācija netiek uztverta līdz galam? Vai tomēr sociālajos tīklos taču var visu kaut ko atrast, ne? Nu, arī tas jā, beigās varbūt kaut kāds šarlatānisms. Kas ir tas iemesls? Kāpēc tie rezultāti, kā jūs arī iepriekš sacījāt, Laura, par to, ka ir diezgan liels skaits procentuāls sieviešu, kas joprojām nu, vai lieto nedrošas metodes vai nezina? Par drošākām. Ir ļoti daudz mīti, ko arī mēs lūdzām tiešajā testā sievietēm atzīmēt, kad tikai ļoti maza daļa atbildēja, kad nepiekrīt apgalvojumiem, kas bija nepatiesi. Tad mēs zinām, kad ir ļoti daudz mītu un nepatiesības, ko sieviete uzskata par kontracepciju, no kurienes tas rodās, grūti pateikt. Viens, protams, būtu no nekvalitīvas informācijas, un ka skolā nav veselības mācība, kad tās pamatzināšanas nav. Otrakārt, ir ļoti daudz mītu vispār par veselību un cilvēkiem, kā mēs iepriekšējā pandēmija ir tā kā
parādījis, ka cilvēki ļoti individuāli uztver to informāciju par savu veselību. Kā ir ar līdzatbildību vai otras puses atbildību, ka mēs saprotam, šeit tomēr ir par divām pusēm runa, ja mēs par kontracepciju runājam vai par šādām dzimumu attiecībām, vai šeit arī iezīmējas kaut kādi mīti, kas būtu pārvarami par to, par ko atbild vīrietis, par ko sieviete? Jā, diemžēl mēs redzējām, kad daudz sievietes atbildēja, kad metodi, ko viņas izvēlās, arī tiek ieteikti no partneru un nevienmēr tā bija droša kontracepcija. Tādēļ, kad tie mīti pastāv ne tikai sievietēm, bet arī vīriešiem. Nu ko, randiņu vietas visas, kā mēs saprotam, jau ir aizpildīts, bet pilnīgi noteikti ir ieteikums meklēt ārstu, ar kuru var parunāties, kam var uzticēties un tiešām tad izmantot drošu informāciju, nevis kaut ko sagrābstīt, kā saka, no sociālajiem tīkliem. Tāds cits randiņus varbūt vēl rīkosiet? Noteikti, ja kāds vēlās tiešām tikt uz šo konsultāciju, mēs aicinām meitenes rakstīt un aizpildīt šīs anketas, un iespējams mēs atrodam vēl kādas brīvas vietas, un konsultācijas notiek ļoti profesionālā vidē, ļoti jaukā, komfortablā atmosfērā ar ārstiem, kas ir mūsdienīgi un saprotoši, un es noteikti ieteiktu piedalīties, ja vēl kāds